Un nu jau man pretī šeit stikla studijā sēž pieaugusi ļoti skaista un talentīga dāma. Labvakar! Labvakar! Vai es tagad te sarkstu? Nu, nu vai! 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 Dārt, kāds tev ir bijis šis gads? Šis gads ir bijis darbīgs. Darbīgs, garš, bet labs. Labs. Bet labs. Ir labs. Es nesūdzos. Arī tu zini cilvēks no Ukrainas. Vai var arī nedaudz pastāstīt, kur ar viņiem esi iepazinusies? Jā, protams. Es īstenībā ļoti daudz šobrīd var teikt, ka pazīstu ukraiņus, kas šobrīd arī dzīvo Ukrainā. Man ir daudz ģimenes no konkursiem, kad es vēl tajā laikā, kad vēl gāju staigāju pa konkursiem, no daudziem startautiskiem konkursiem, ir satiktas ļoti daudzas ukraiņu ģimenes. Un, protams, ka draugi ir izveidojušies un tagad arī kontakti šobrīd nu jau ir stiprāki nekā jebkad, jo, protams, šis emocionālais atbalsts ir vajadzīgs viņiem un tāpēc esam mēs. Un jā, šobrīd ir draudzene Nastja, kura dzīvo Kijevā ar savu māsu Diānu. Un viņas tur mācās skolā un ģimene pati, ja nemaldos, ir netišanā. Un tad tas viss, kā viņiem iet ar to visu karu, kā viņi, protams, stāsta, kā viņiem, kad sirēnes ganīs katru dienu skan, nu, kā viņiem ir tās pirmās vajadzības somas, kas ir pie durvīm, ka principiāli tad, kad tev skan tā sirēna, tad jau tev ir jāskrien ārā no mājas, cik ātri vien var, jo tu jau nevar zināt, kas notiek. Un īstenībā ļoti sirds par to visu sāp, tāpēc, ka vispār jau domājot, ka tā cilvēkiem ir jādzīvo šobrīd, liekas, nu, sirreāli. Jo man arī ir draugi skolā Anglijā, no Ukrainas arī, un tie stāsti, kas ir, ka, nu, vienkārši sirds lūst. Un šovakar tu esi ieradusies kopā arī ar Aleksi un Reini. Jā. Sveiciens arī kungiem. Un arī viņi studē kopā ar ukrainietēm, vai tā ir taisnība? Jā, tā ir taisnība, un mums kursā ir divas meitenes no Ukrainas, kas mācās akadēmiskajā nodaļā. Viena mācās spēlēt klavieres, un otra? Manuprāt, abas ir klavieru nodaļā, jā. Jā, nav sanācis baigi daudz runāt par šīm karalietām, tāpēc, ka es domāju, ka ja viņas ir tur, tad mēs viņus uzņemam ar atvērtām rokām un vienkārši muzicējam kopā un radām prieku visā pasaulē. Tieši tā, ļoti pareizi tu teici, tāpat arī šie ukraiņu bērni, kas šobrīd ir Latvijā, mēs viņus uzņemam un mēs viņus pat īstenībā tā nedalām, vai tie ir mūsu latviešu bērni vai ukraiņu bērni, un tad man vienmēr ir priekšā tāda ainiņa, ka tiek, tev ir trauks ar konfektēm un tu esi gatavs visus uzcienāt, un tagad ir latviešu bērns, latviešu bērns viens ukraiņu, nu tu nedosi viņam to konfekti, nu tā kā kurā brīdī un kāpēc mums ir kāds jānodala, un jā, tas ir cits. Nu, nē. Un šis labdarības maratons dod 5 pierāda, ka cilvēki ļoti, ļoti to labi saprot, un mēs esam jau kopā saziedojuši 401 000, kas ir fantastiski, bet mums vēl ir laiks līdz noslēgumam. Dargie, kas ir tas, ko mēs dzirdēsim šovakar no jums stikla studijā? Viena no dziesmiņām būs Zelta važas, ko es esmu izlaidusi. Vasarā? Nē, septembrī. Šogad? Šogad, paldies, tieši tā. Vēl šogad, tieši tā. Viena no manām dziesmiņām un otra ir Raimonda Paula aicinājums kā šūpa dziesmiņa. Tāpēc, ka ir nakts vidus ir vēls, ir visiem laiks iet gulēt. Jā, bet neiet gulēt. Palieciet kopā ar mums Latvijas televīzijas pirmā kanāla tiešā D un sveicien arī Latvijas radio pirmā kanāla klausītājiem. Un, protams, 5 LV un dot 5 visu dienakti. Lūdzu, muzicējiet. Oh,
maldu guns pie sevis tālāk sauc, bet steigā izgaist pādu nospiedums. Tie spoguļi un dumi, mēs tājos maldāmies, nu zinu, vajag man vienreiz apstāties. Vienreiz apstāties. Tas visus projām vīd, jau zūdis vējā pādu nospiedums. Tie spoguļi un dūmi, mēs tājos maldāmies, nu zinu, vajag man šoreiz apstāties. Šoreiz apstāties. Mazie bērni, kuri var tagad vakar uz iet gulēt, lai es silti aizmiegu. Un Reins ar Aleks arī. Yeah.
redz tik apkār rožu sienu. Skaties logā spītu riekšā zaļā sapņu. Kārtīgi skaisti. Mīš, paldies jums. Dārts Stepanov kopā ar Aleksi Pustu un Reinu Baltiņu šeit dod 5 stikla studijā. Paldies liels. Sirsnīgus un mierīgus šos Ziemassvētkus. Visiem arī apkārt silts, laimīgus un mierpilns.